Hei, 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 visi Rīga par fani! Es jūs šodien iepriecināšu, nē, sarūktināšu, tāpēc, ka tagad nebūs Rīga par, bet vienkārši pirmā vieta TV at Baltās naktis. Oh yeah, let's go! Kā jūs jūtaties Baltijās naktīs? Ir super visādi interesanti pasākumi un var labi pavadīt laiku. Normāli. Pagaidām viss labi. Labi. Pagaidām vēl neko, bet rādās jauki. Super. Ļoti interesanti, tikko izgājām cauri labirintam. Man prāt, diezgan interesants pasākums jauniešiem, kam patīk literatūra. Jā? Jā. Mums skatās ļoti pozitīvi. Kā redzi, strādāju viņās. Strādā? Ko dari? Ko strādā? Mēs tātad vadām Kinect tehnoloģiju, to centriņu, kurš tur runājās un tādā garā. Un tur cilvēki ekrānā redz savu auru. Kāda literatūra tev patīk? Man? Visādi. Es tev pateikšu dzejoli un tev jāpasaka autors. Iz sila kroga stedeles bija izzaguši redeles, lai sidraps stari vizo, kad govs pa ceļu bizo. Es nerautu sajauts, lai sidraps stars tur vizo, kad govs pa ceļu bizo. Autors? Nav jāatmest. Blaumanis. Pirmās Baltās naktis bija paši labākās, manprāt. Nav tā, ka kaut kāds noziedznieks atnācis un tur parādās baisa viņa kaut kādā aura un visi tie sliktie darbi, ko viņš ir izdarījis. Un uzreiz cilvēki nobīstās un visu aizskrēja prom un jūs aizklupējat godīt cietu. Nē. Kā tu jūties vērojot to, ka cilvēkiem ir ļoti jautri, viņi tur iet iekšā, bet tu nevari, jo tev ir ritenis? Uzmaniet manu mīklu. Kas ir zaļš zem gultas uz burtu L? Lapa. Kāda lapa zem gultas? Nē. Lupata? Nē. Āda? Nē. Zaļš zem gultas Laminācija. Uz L. Padodaties? Jā. Lampa. Man lampa, kur grib, tur lieku. Vai jūs varat pateikt? Nē. Ejam prom. Mums nav ko viņiem darīt. Mums divi tāpat labi iet. Ā, tu arī vēlies? Tur man nāk. Nu, ejam kaut kur. Piedod. Laika mainās. Ko tu sagaidi no šīs dienas, šīs naktas pasākuma? Es nezinu, es ceru, ka vairs lietas nelīs. Jauku garastāvokli. Nedaudz gaišāks, tad īsti neskrīt ar Baltās naktas. Visi tumši. Jā. Kultūru. Jautru vakaru. Iespēja palikt augšā Rīgas ielās un nobalēties visu nakti bez īpaša iemesla. Vairāk tāds atrakties interesanti, kur jāpiedomā. Džekus. Tās tiemas pietiek. Baras nevar balēties, jā? Nē, nu vajag iemesli, lai palikt visu nakti ārā uz ielas. Tev ir baigi tā, ka patīk vienkārši palikt naktī ārā uz ielas. Jā, cevišķi līst. Vai jums nav vilšanās, ka jūs esat divi džeki, bet nav neviens meitenes? Garš tās, bet pagaidām nē. Es esmu cits gads bijušas Baltijām naktīm. Parasti nē, parasti es gulēju mājās. Tad tev vecāki vēl nelaida ārā vienu? Negluži. Tas ir vairāk tas, ka man īpaši šīs te... Ārpus naktas izklaides neinteresē. Kas tevi interesē? Kultūra. Un
Intelekts. Un kas tad ir tas intelekts? Kā tu raksturo intelektu? Intelekts ir tas, kas šobrīd nav un no kā es šobrīd atpūšos. Jūs skatāties pirmā vietu TV, mēs bijām Baltijās naktīs un es esmu starp divām skaistām simpātiskām mīmu meitenēm. Čau!